Labdien, Latvijā! Labdien, visā pasaulē! Visi, kas mani saprot, par ko es runāju, tādā garā. Es aicinu jūsu nelielu uzmanību pievērst šim video, jo vēlos jūs uzrunāt, ņemot vērā to, kas notiek gan pie mums valstī, gan vispār pasaulē. Es jūs aicinu vienkārši apsēžoties uz dīvāniem, uz krēsliem, nav svarīgi, kur, un mierīgi noklausieties, un mierīgi padomājiet par to, kas notiek vai nenotiek. Šobrīd notiek psiholoģiskā karadarbība, informatīvais karš. Šobrīd tie notikumi, kas ir Ukrainā, viņi visi ir inscenēti, tas viss ir teātris. Jums nav jātic man uz vārda. Jums vienkārši ir jāsāk saprast, jāspēj pamanīt par to, kas patiesībā notiek. Līdz šodienai, šos divus gadus un pat ilgāk, valdības visā pasaulē, kuras iesaistījās šajā globālistu spēlē, pašas iznīcina savas tautas. Masu mēdī visā pasaulē dzied to stabulīti, kurā pūš globālisti. Šo divu gadu laikā turpat mēs esam pamanījuši un sapratuši, ka nedrīkst uzticēties masu mēdījiem, kuri atspoguļo tikai un vienīgi valdībai nepieciešamo informāciju, un šobrīd valdības pilda globālistu uzdevumus. Šis viss ir teātris ar ļoti smagām sekām. Ukrainā šobrīd cilvēkus neviens neapdraud. Šī operācija ir vērsta pret valsts varu, kura ir tikpat noziedzīga kā mūsējā. Neviens neuzbrūk mierpilsoņiem, civiliedzīvotājiem, izņemot pašu vara, kura mobilizē jauniešus un sūta nāvē, kuri mobilizē cilvēkus, lai tie dodās aizstāvēt valsts varu, kura mērtiecīgi 8 gadus nicināja laukā pašu savu sabiedrību. Pie mums notiek tieši tas pats. Arī mūsu valdība un masu mediju palīdzību šo 2-3 gadu laikā ir radījuši apstākļus, ka ģimenes iznīkst, uzņēmējdarbība aizvarās, izdzīvošanas iespējas paliek arvien niecīgākas. Valsts struktūras un strateģiski svarīgie uzdevumi tiek apturēti. Izglītība tiek noniecināta, degradēta, demontēta. Medicīna ir pazudināta. Cilvēki tai vairs netic un pamatoti. Informatīvā telpa ir piepildīta ar meliem. Jums jāsaprot. Šodien, vakar, aizvakar nekas nav mainījies. Joprojām valdība pilda savus uzdevumus, joprojām masu mediji atspoguļo to, ko viņiem liek atspoguļot. Ja pirmajā dienā 60% informācijas bija viltus informācija, tad šodien jau 90% masu mediji, ne tikai sabiedriskā televīzija un radio, bet arī sociālie tīkli, Facebook, Instagram, Twitter un tādā garā, viņi visi ir pārpludināti ar fake informāciju. Šie video kadri, šīs fotogrāfijas ir gan no 14., 15., 16. Un pārējiem gadiem. Pat no citām vietām. Ir video spēles. Ir mācību programmas, kas tiek uzatēlotas uz datoriem un tiek palaistas, it kā tā ir tiešā karadarbība. Cilvēki skatās mutēm atplastām. Bet tā nav realitāte. Informācija tiek sagrozīta. Propagandoni ir ieslēgušas pilnu klapu visu to, ko viņi dara. Saprotiet, tā ir spēle. Sankcijas. Neviena valsts nav neko ieguvusi no sankcijām. Sankciju galvenais uzdevums ir jauno ideoloģiju nesošo varas pārstāvju. Rīcība ar svešu valstu rokām iznīcināt pašām sevi. Visas iepriekš ieviestās sankcijas pret Baltkrieviju, pret Krieviju ir iznīcinājuši tajos pašos svarīgajos jautājumos arī Latviju, Lietuvu, Igauniju, Poliju un tam līdzīgi.
Ir valstis, kuras to ļoti labi saprot un apzinās, un tās klusē un stāv malā. Nevis tādēļ, ka viņām nav žēl, ukraiņu vai kā savādāk. Nē, viņas redz, ka tā spēle ir globālistu spēle. Tā ir psiholoģiskā iedarba jums. Jūs tikko neticējāt televizoram. Bet, kad notiek šāds notikums, kurš tiek atspoguļots, tā kā viņiem to vajag, jūs sēžat pie televizoriem, ticat katram vārdam atkal. Šī visas masas psihozes iespaidā jūs piedāvājat patvērumu Ukraiņu iedzīvotājiem un ģimenēm, kurām tas nav nepieciešams. Te pašā laikā mums pašiem valstī ir ģimenes, bērni, sievietes, vīrieši, nav svarīgi. Ir, kuriem ir nepieciešamas mūsu līdzcilvēku palīdzība. Nē, tā vietā jums liek domāt, ka šobrīd svarīgākais ir cīnīties par Ukrainu. Iestāties par Ukrainu. Šodien jums visus ierobežojumus gandrīz atceļ, lai tikai jūs mudinātu un jūs vilinātu stāvēt pie tās vēstniecības. Lai jūs visā pasaulē iesaistītajās valstīs tagad atskaņotu šo kori, ka jūs esat par Ukrainu, ka jūs esat pret noziedzīgo Krieviju. Kā jūs nesaprotat? Tas viss ir vadīts, tas viss tiek speciāli veidots, lai veidotu sabiedrībā masu psihozi, uz kuras pamata valstis ievieš ārkārtas situāciju. Lietuva jau to paziņoja. Moldova jau to paziņoja. Tā ir ķēdes reakcija. Maza sniegpārsliņa pārvērtās par lielu sniega lavīnu. Veikali, kuri pieder tiem pašiem propagandas, kuri iet tajā pašā pavadā. Ko viņi dara? Viņi iznīcina mūsu tautsaimniecību. Viņi jums saka, ka jums vajag atbalstīt Ukrainu, līdz ar to atteikties no Krievu precēm. Jūs vispār apsēžaties kādu brīdi padomājat, par ko iet runa. Viņi dara ar šo masas psihozes palīdzību visu iespējamo, lai jūs paši sevi iznīcinat. Katra valsts, Latvija, tai skaitā. Un valdība neko nav izmainījusi. Neviens likums nav atcēlis obligāto šļurināšanu. Neviens likums nav iestājies atkal par cilvēktiesībām. Neviens likums atkal jums nav atgriezis darba iespējas. Nekas tāds nenotiek. Viss turpinās. Viss turpinās. Apstākļi tiek radīti tādi, lai jūs paši sevi iznīcinātu ar jums šķietamajām solidaritātes sankcijām. Apsēžaties, apdomājieties. Informācija masu mēdījos ir melīga. Tā ir nepatiesa, tāda pati kā bija līdz šim. Šobrīd tā ir vienā konkrētā tematikā. Cilvēki jūk prātā. Cilvēki tā kā vistas aptrakušas, skraida apkārt. Zvana viens otram, raksta viens otram, tāpēc, ka nezin it kā ko iesākt. Nomierinaties. Nekas no tā visa nenotiek. Notiek trakas lietas tikai pamatojoties uz to, ka cilvēkiem ir masu psihoze, jo tad valsts varai, tai pašai noziedzīgajai, kura bija līdz šim, viņai ir visi iemesli uz jūsu masu psihozes pamata ieviest jebkādus drastiskus noteikumus un vēl ātrāk, vēl straujāk iznīcināt pašu tautsaimniecības. Saprotiet taču, šī ir globālistu spēle. Šis ir informatīvais karš. Neviens neapdraud parastos mieriedzīvotājus. Neviens. Šobrīd tur notiek spēcoperācija pret valdību, kur bija principā okupējusi, var teikt, savu valsti. Tieši tāpat, kā tas ir pie mums. Arī Itālijā tur pat 80% cilvēki jau pēc aptaujām gaida, ka kāds viņus glābs no viņu varas. Tas notiek visās šajās iesaistītajās valstīs. Attopieties! Noņemiet Ukrainas karodziņus no saviem profiliem. Mjammā cilvēki mirst. Daudzās citās valstīs notiek karadarbība dien-dienā. Vienkārši tā netiek atspoguļota. Kāpēc jūs neliekat Latvijas karodziņu, kur mūsu valdība ar propagandoniem un sistēmas pakalpiņiem iznīcina mūsu tautu? Attopieties!
Es saprotu, ka šo video bloķēs. Es saprotu, ka viņu slēgs. Bet tas ir mans personīgais viedoklis, kuram jūs drīkstat nepiekrist. Lūdzu, nomierinaties. Nekas nenotiek ārkārtējs. Tas viss ir inscenēts. Un trakāk būs tad, ja jūs visi trakosiet. Un ja jūs pieprasīsiet sankcijas. Ja jūs iesaistīsieties šajos idiotismos, kaut kādos koncertos, jums šķiet, ka no šī koncerta būs labums Ukrainai. Jums tiešām tā šķiet. Jums šķiet, ka tiešām tas ir normāli, ka līdz 3000 cilvēkiem tagad var pulcēties ar principā norunu, jeb ievirzību jūs, jums doties pie attiecīgās, uz attiecīgu adresi, pie vēstniecības. Izmantojiet izdevību, ka drīkst pulcēties un iestājieties par savu tautu. Ejiet pie patiešām tiem, kuri to apdraud. Un šodien, tāpat kā pirms mēneša, jūs zinat, kas tie ir. Nepadodieties šai masu psihozai. Lūdzu, mieru. Nopērkat 5 litru ūdeni, aiziet uz avotiņu, ielejiet sev to ūdeni, padzeraties, nomierinaties. Un izslēdziet šitos sasaldītos propagandu un kanālus. Viņi joprojām melo. Informāciju var pārbaudīt. Tā ir melīga, tur pat 90%. Šis nav pret iedzīvotājiem. Viņus neviens nemoka, neviens nespīdzina, izņemot pašu valdību šobrīd, kura cenšas ar metot zem tankiem savus iedzīvotājus aizstāvēties. Filtrējiet info. Šis ir informatīvais karš. Dalies. Cilvēks par cilvēcību. Neļauj sev melot. Neiznīcini savu valsti. Rīkojies apzinīgi.